Kopš 2012. gada 7. maija esot sākts darbs pie Ogres pašvaldības iestāžu iekšējā audita veikšanas. Iekšējā auditora darba pienākumos ietilpstot neatkarīgas objektīvas pārbaudes, piemēram, pārbaudīt sistēmu, kuras ietvaros veidots komunālo maksājumu rēķins, kas beigās iekrīt mūsu paskastītēs. No auditora redzesloka nepazūdot neviens iekšējais dokuments un darbinieks. Kopējo sistēmas, ja kurā iestādē, tas ir, nu šobrīd šogad būs aktuāli pagastu pārvaldēs, tātad vērtējot pagastu pārvaldēs darbu, ja kurā gadījumā tiek skatīts, vai viņai darbojas likumīgi, tātad vai viņa pilda visas funkcijas likumā noteiktas, vai darbojas šīs te kontroles saistībā ar visām pārējām sistēmām, finansēm un tā tālāk, gan arī, protams, skatāmies arī lietderības aspektu, cik mēs lietderīgi tērējam naudiņu, lietot, vai mēs to tērējiem tam, ka mēs esam plānojuši. Tā ka lietderības aspekti vienmēr tiek plānoti kopā ar likumību. Kopumā Ogres novadā esot 22 iekšējās sistēmas, praktiski visās iestādēs un pagasta pārvaldēs. Tās mija darbojoties viena ar otru, tāpēc, ja kāds mehānisms nedarbojas vienā sistēmā, tā līdzi velkot arī pārējās. Līdz šim esot veikti 3 auditi. Ir konstatētas neatbilstības auditos un tās tiek ir izstrādāti ieteikumi, kā mēs varētu ātri un efektīvi novērst šīs neatbilstības, tātad uzlabot gan iekšējo kontroles darbu, gan arī novērst atsevišķas neatbilstības, kas ir vai no citreiz kompetences trūkuma rezultātā vai varbūt tiešām šo te iekšējo kontroles sistēmu trūkuma rezultātā. Piemēram, Lauberes pagastā kopš 2007. gada esot darbojies neapstiprināts tarifs, bet Taurupes pagastā konstatēti pārkāpumu ēdināšanas sistēmā, tostarp interešu konflikta draudi. 2013. gada laikā plānots veikt 5 auditus. Kā zina, teikt iekšējais auditors Juris Vēveris, nekas nevarot būt likumīgs, ja nav lietderīgs. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.